Bieži vien ar Volvo gadās tāda problēma, kad akumulators ir drusku vājāks vai nolietojies, un mēģinot to darbināt, vēl jau vairāk ziemā, griežam starteri, izbeidzās akumulators, un rekur te redzam, ka starts ir apturēts faktiski, Morton Varten, 3 kļūdas faktiski sistēmā iekšā ir. Tātad, un līdz ar to faktiski ieslēdz Simblazers, jeb saucamā sinhronizācija nolido nostāt atslēgas, vairs neredz dzinējvadības bloks, gan arī CEMS. Dzinējvadības bloks atrodas šeit te, EDC 15C11. Tie, kas ir Volvo, attiecīgi gan XC, gan V70, gan S60, tāpat arī S80, šiem te, kuriem dzinējvadības bloks ir te attiecīgi, bieži vien notiek tā saucamā sinhronizācija, jeb atslēgu neatpazīšanas sistēmā. Tagad pieslēdzāmies klāt ar diagnostikas iekārtu, un jau esam izlasījuši visu kļūdu sistēmas. Nekur daudz kļūdu viņam nav, bet, kā redzams, ir centrālajā divas. Engine control viena, rear central, electronic module un klimatā. DTC report, un skatāmies, kādas ir tās kļūdas. Tātad motorā ir clutch position sensor signal faulty mums rāda. CEMā mums ir, kur rāda transporter type faulty signal. Tas nozīmē, ka nesaņem signālu no atslēgas. Aizmugurējā switch central locking motor un klimatā ir gaisa kvalitātes sensora. Faktiski dzēšam šīs te visas kļūdas nost tagad. Clear DTC. Un pastīsimies, kas paliek faktiski. Tātad pēc kļūdu dzēšanas atkal, protams, ir antena light right. Tātad signal missing, transporter type faulty. Tātad, neredz attiecīgi no atslēgas šo te transpondieru. Tātad attiecīgi, kur mums Volvo atslēdziņu ieliekam aizdedzē, un tas izsakās, teiksim tā, griežot aizdedzes atslēgu, nekas tālāk arī nenotiek. Starts nav. Tātad, jā, arī kļūda rakstās virsū. Līdz ar to skaidrs, ka ir nolidojusi sinhronizācija, nepieciešams sinhronizēt centrālo elektronisko moduli kopā ar dzinēju vadības bloku, tā lai tad atkal viņi viens otru pazītu un savā starpā spētu korekti komunicēt. Tā kā ķeramies klāt pie programmēšanas. Primāri jau, protams, jānoņem centrālais elektroniskais modulis. Redz, tā lūk, pēc sinhronizācijas attiecīgi esam sasinhronizējuši visu. Un, protams, starts un diagnostika. Tātad šī gadījumā pieslēdzāmies klāt jau attiecīgi pie automobīļa. Starp citu, man te iet uz pārdošanu šis te launch. Tātad tieši tā launch pīpe paša attiecīgi ar visu programmatūru. Līdz ar to, ja kādam interesē, arī droši rakstiet, zvaniet. Bet, tēma šobrīd par to sinhronizāciju. Tātad divas atslēgas, abas divas ir piesinhronizētas klāt. Šobrīd noņemsim vienu maliņā, paņemsim šo atslēdziņu. Liekam iekšā, pagriežam aizdedzi un skatāmies. Jau ļoti labi, kā redzams, kļūdu virsū nav. Esam arī uzlikuši saprotamāku valodu daudz pie reizes, teiksim tā, lai arī vieglāk bija remontēt attiecīgi, ja valoda bija attiecīgi saprotama. Tad sapšeņī niet, viss ir kārtībā. Ieslēgt aizdedze. Ko mēs darīsim? Veiksim pilno skanēšanu un apstīsimies, kā notiek sistēma darbība. Tātad pieslēdzamies, šeit var izvēlēties arī valodas, gan krieviski, gan angliski var. Ņemam automātisko meklēšanu, kas launcham ir ļoti labi. Spiežam OK, un attiecīgi automātiski viņš no visiem Volvo super izvēlās īsto marku, pēc identifikācijas, pēc viņa numura, pēc tehniskajiem datiem, kur ļoti labi tiek parādīts. Jā, tad arī tāpat tās 5. gads, dzinēja tips, un no kura gada šie tika ražoti, tā kā principā ļoti ērti, ļoti labi. Spiežam OK, un ejam Hilt Report. Iziesim, apstīsimies, kādas kļūdas iespējams kaut kur ir. Tātad skanējas ļoti ātri. Redzam, klimatā ir viena kļūdiņa. Mums jau vairāk interesē tieši šī sinhronizācija. Automobili nevarēja iedarbināt, kļūda bija pilns. Tieši par sinhronizāciju. Daļ tā akumulātora nosēdījis akumulators. Bojāts akumulators faktiski rada šīs problēmas, tā kā sekojot līdz obligāti akumulātoram. Redzam, cik ātri viņš izskanē pilnīgi visas vadības moduļus tieši Volvo automobīļiem. Tā kā launch, principā viens no labākajiem skaneriem, principā, kas ir marketingā, ja tirgū sastopam, tad rekur, kā redzams, centrālajā mums ir 8 kļūdiņas, tad ir diesel engine control viena, tā kā tālāk, kas ir jādara faktiski, ļoti elementāri, protams, sākam ar kaut ko, sākam ar centrālo moduli, jo tur bija iekšā visas problēmas ar Imblizer, read fault codes, un viņš nolas mums attiecīgi visas kļūdas. Xenon lamp, LIN bus communication, LIN bus, S power supply, antenna ring, water pump,
Klemma 50. Nu, tas ir bijis tāpēc, ka tika likts mainīts akumulators, cems tika ņemts nost. Šis ir centrālais elektroniskais modulis, tā kā mēs dzēšam visu ārā. Kā redzams, kļūdu atmiņa izdzēsta veiksmīgi. Spiežam OK. Read fault codes. Skatāmies, kas tur ir. Viss kārtībā. Kļūdu vairāk sistēmā nav. Tā kā izējam ārā no šīs sistēmas. Are you want to stop? Yes. Nu, redz. Šobrīd viss ir kārtībā ar cemu. Centrāla elektronika moduli iesim iekšā. One fault diesel fuel system. Tātad dzinējvadības bloks, ja? Arī tāpatās. Nu, redzam, cik launch ātri strādā. Ļoti ātri strādā. Clutch position sensor, nu tas ir attiecīgi šī te sajūga pedāļa sensors, kas ir uz pedāļu virsū, tātad to vajadzētu nomainīt, jo arī kruīzes savādāk nestrādās. Clear fault codes, nu arī varam to izdzēst ārā, tā kā arī dzinējvadības bloks ņēmās nost pa lielam, lai veiktu šo te sinhronizāciju. Šie te mezgli ir jānoņem faktiski. Climate control module, tātad klimata kontrolas modulis. Arī tāpat tās nolasam, kas tur mums pa kļūdu ir iekšā, kas viņam nepatīk. Ok, air quality sensor, nu noteikti esat dzirdējuši par šo te sensoru, gaisa kvalitātes, nu viņš ir daudziem automobīļiem bojāts, jau faktiski, nu, var nomainīt to sensoru, lietot, uzlikt jaunu, principā iespējas ir dažādas, nu, to arī mēs varam kļūdu izdzēst ārā, ļoti ātri, elementāri, mēs apstīsimies, and test yes. Tātad, nu jā, nemaz nedzēšās ārā tā kļūda. Nu, pāries, viss ir tīrs, super. Un tagad skatāmies, kā mums izdodās starts. Super. Nu, tā to, ka neesam piesprādzējušies rāda, bet viss ir kārtībā. Viss ir tīrs, sapšeņiņi, kļūdu nav. Ļoti labi, tātad viss sistēma strādā korekti. Atveram durvis, atkrita dveru vaģiķeļa. Viss ir saprotami, tāda sinhronizācija ir veikta korekti. Tātad. Tas ir šī atslēga, ja? Apstīsimies tāpatās, kā notiek ar otru atslēgu. Varam arī papildus atslēdziņas pieprogrammēt klāt. Super, arī ideāli. Arī šo atslēgu viss strādā korekti. Slāpējam nost, tad kur otra atslēdziņa Volvo. Tātad, nu, šāda te ir tā sistēma, tāda sinhronizācija. Šī gadījumā izgājām launchā arī cauri diagnostikas sistēmām. Nu, tātad, jā, kā jau teicu, launch ļoti laba iekārta. Tātad, nu, ļoti ērti ar viņu strādāt, ar kur uzreiz varam apskatīties domestik, nu, tātad Amerikas tirgus, Eiropas tirgus, nu, ļoti daudz marku te ir iekšā, tātad ļoti daudz funkciju ir Azijan, tātad, nu, attiecīgi šeit ir visas Toyotas, Mitsubishi, Mazdiņas, kur nu, ļoti daudz arī automobīļu iekšā ir šeit. Tātad arī tālāk, nu, ir Ķīnas modifikācijas automobīļi, protams, tos arī var apstīties. Tad ļoti daudz ir reset funkciju, brake reset, oil reset, SRS reset, battery reset, bleeding, electric throttle, TMS reset, tātad DPF-am resets, jā, AdBlue resets, automātisko gaismu kontroli, airbagam, coolant bleed, nu tātad ļoti daudz šeit arī odometra correction, tātad nobraukuma koriģēšana, NOx sensoru resets, language change, tātad valodas maiņa, injektori, tātad attiecīgi sprauslu kodēšana, stop start sistēmas, nu te ļoti daudz ir šī funkcijas, tad arī te ir vēsture, mums parādās kādas automobīļi, tātad tika diagnosticēti iepriekš, kā redzams, arī vēsturē ļoti labi un ērti var atjaunot, kur kā reiz šobrīd arī rāda šo te Volvo un arī kļūdu skaitu, cik tur ir bijis, tās vēstures arī ir ļoti labi izdrukājamas, nu tā kā jā, šis te instruments man iet uz tirgošanu pa lielam. Ja nu kādam ir vēlme iegādāties, tad, nu, droši zvaniet, rakstiet, sarunāsim, kādā veidā tad jūs varētu iegūt šo te super spēļmantiņu, teiksim tā, automobīļiem. Lai nenotiktu cemas desinhronizācija, obligāti skatieties, sekojiet līdz akumulātoru baterijām. Tā kā, nu, pa lielam tagad viss ir skaidrs, viss strādā korekti. Paskatīsimies procesu, kādā veidā notiek sinhronizācija. Tātad galvenais uzdevums, lai veiktu šo sinhronizāciju, ir pareizi programmatūras nolasīšana no CEM vadības moduļa. Tad attiecīgi piepinojoties klāt, un otrā pusē mums ir OBD izēja. Faktiski, kur izieta jau tālāk uz programmatoru, un ar programmatoru mēs nolasam visu šo te flash atmiņu, gan arī EEPROM. Tālāk mēs arī to pašu daram ar dzinēju vadības bloku. Dzinēju vadības bloku to mēs varam izlasīt caur OBD portu ārā. Un attiecīgi pēc tam, ka šo te visu esam izlasījuši, jāsaliek visu šī informācija kompjuterā iekšā, un tad attiecīgi mēs varam šo te informāciju sinhronizēt. Un pēc tam atkal sinhronizēto programmu sarakstam atpakaļ iekšā CEM modulī, tāpat tas arī dzinēja vadības blokā, un sinhronizējam arī atslēgas klāt. Un tad jau attiecīgi viss aiziet. Tā kā, nu, uz dotās nots arī teiksim, thanks for watching. Šādā veidā notiek problēmas risinājums, sinhronizācija. Faktiski, un tad jau tiekamies nākamajā video. Nu, teiksim, varētu būt arī ar nākamo Volvo atkal.
un ar nākamajām sinhronizācijas problēmām un all key lost saucamā funkcija. Tā kā visu gaišu!